Nu, īstenībā jau gribas spēlēt. Īstenībā jau gribas spēlēt. Informācijas pietiekoši daudz, daudz laika pavadīts kopā. Tā diezgan kompakti esam strādājuši ar maz brīvdienām, ar maz pārbraucieniem. Patīkam tas, kad viss ir uz vietas, kad mūs visur silti sagaida, mums labi treniņa apstākļi ir. Tā kā es domāju, nu, spēlētājiem nav pa ko sūdzēties, atliek tikai izdarīt darbu. Ja otro gadu spēlēja Aldaris Latvijas basketbola līgā šī te U18 komanda, vai tas bieži cerības, ka mēs varam būt labāk, varbūt uz pārējo komandu fonu? Es domāju, kopumā mums spēlētāji ir, teiksim, šobrīd spēlē augstāk, visur viņi mēģina tā kā dot viņam iespēju spēlēt augstākā līmenī. Tāpat Spānijas jaunieši spēlē jau un trenējās ar lielām komandām. Tā kā es domāju, pieredze viņam ir pietiekoša. Vajadzētu būt visam kārtībā. Kur ir tie mūsu atslēgas spēlētāji? No trenera puses varbūt? Komanda. Atslēgas spēlētāji ir komanda. Protams, katrs spēlētājs, kurš ir šeit 12, viņš savu vietu ir pelnījis. Viņš dara kaut kādas lietas labi. Cits dara kaut kādas lietas ļoti labi, tā kā mēģināsim izmantot katru spēlētāju stiprās puses un uz to arī spēlēsim. Pēc pagājušās pārbaudes spēles, kas pēdējā bija pret Franciju, tu teici, Basket LV bija lasāms, ka tu saka, ka vēl nav stabilitāte un kļūdas pa daudz, kā esat šajā dienā strādājuši un kā tu redzi to pirmo spēli? Nu, mums ir īstenībā tāds raksturīgs tāds nestabils sniegums, varbūt ne tā gari pa spēli, bet kaut kādos momentos, kur mēs atslābinam, mēs neizdaram lietas līdz galam. Un īstenībā arī pārbaudes spēlēs mums bija mīnus 10, plus 10 pret poļiem, plus 20 beigās zaudējām spēli. Un kaut kādi mirkļi tādi, kur mums pazūd kaut kādu kontroli pa spēli. Bet ir arī lietas, ka mēs trenējam. Mēs trenējam, mēs strādājam pie kaut kādām lietām, mēs kaut ko mēģinām, mēs neņemam speciāli timeouts, teiksim, speciāli, lai apturētu, teiksim, kaut kādu ritmu, mēs ņemam timeouts, lai sagatavotu kaut kādas nianses taktiskās un tā. Tāpēc arī tās, nu, tās svārstības ir diezgan lielas tādas pa spēlēm. Bet es domāju, ka pie tādas maksimālas koncentrācijas viņiem vajadzētu spēlēt tāpat labāk. Pirmās trīs spēles varbūt jūs gatavojaties noteikti pirmajai tikai, ja? Ko tu varbūt par to pastāstīt? Jā, noteikti gatavojamies tikai pirmajai spēlē. Protams, esam redzējuši Itāļus, esam redzējuši Spāniju. Vakar viņi spēlēja Kauņā ar Lietuvas izlasi. Es biju pats aizbraucis paskatīties. Tā kā par pretniekiem mums ir informācijas pietiekoši daudz. Par viņu labākiem spēlētājiem, stiprām vājām pusēm. Tā kā mēģināsim to realizēt, ko mēs esam strādājuši šonedēļ konkrēti uz Bulgārijas komandu. Un tad jau spēle rādīs, kā mums tur viss pasākums veiksies. Kauņā vakar nebija problēmas zālē tikt iekšā? Nē, es jau nebiju Latvijas ekipējuma atnācis, tā kā viss kārtībā. Lietuvieši jau smējās, kad nu rekur atbrauc skauts kā parasti skatīties spēles. Jo, mums ir ar viņiem arī savi mazi tādi principiāli rēķini.